Pilsētas svētku programmā šogad bija iekļauts arī trešais starptautiskais tautas mūzikas festivāls Lustis Jēkabpilī, kas Jēkabpils vēstures muzeja brīvdabas nodaļā Sieļusēta muzicēt aicināja teju 10 ansambļus, kapeles un folkloras kopas no dažādām Latvijas pilsētām, kā arī no kaimiņu valsts Lietuvas. Festivālu atklāja novadnieces Iveta Stāles vadītā folkloras kopas saucējas. Šogad pasākumā bija iespējams klausīties arī iepriekš nedzirdētas grupas, piemēram, etno mūzikas ansambli Sāga no Rīgas. Šī muzikāla apvienība savā skanējumā mēģina apvienot skandināvu un latviešu tradicionālo mūziku, arī Sāgā muzicē Jēkabpils novadnieks Einārs Kvilis. Bet vienu no atraktīvākajiem priekšnesumiem bija sagatavojusi krievu folkloras kopa Harmonija no Rēzeknes. Šī muzikāla apvienība ir apbalvota ar Vislatvijas festivāla Kad dvēsele dzied laureāta diplomu, un tās repertuārā skan gan krievu tautas un krievu autoru dziesmas, gan latviešu un latgaliešu dziesmas. Festivāla Lustis Jēkabpilī dalībnieku vidū bija arī Limbažu kultūras nama kapela Labi, ka tā, kapela no Lietuvas provincija, kā arī citi viesi. Muzikālo priekšnesumu starplaikā klātesošos uzjautrināja pasākuma vadītāji Sieļusētas saimniece un ķencis, kā arī uzstājās Ingrīdas Kauranenes vadītājs deju kolektīvs Delveri.